ieņēma, tad skolēni arī ieņēma. Skolēni ir visur! Ir grūti pēlpočiet, ir tik biesi un nav vietas un visu. Ir traki, bet ir ļoti interesanti, reāli. Ir tik interesanti studenti. Interesantāk ir nevar pateikt. I got the gift, gonna stick it in the goal. It's time to move your body. Viņš rakstīs, ka viņš ir sēdējis 72 stundas 1892. Gadā. Karcers pastāvēja no 19. Gadsimta beigās, tomēr 30 gadus līdz 1906. Gadā. Kāda enzīma piedalās gremošanā? Cik vēl ir kāds pāra orgāns cilvēks zina? Protams, bija tiesim tāds jau nedaudz sarežģītāks par nieru un funkcionālajām īpašībām. If you can't get a girl but your best friend can, it's time to move your body. Šodien es atnākšu šeit. Jā. Vai ko tu esi ieguvusi? Es gan daudz jau. Tur, aiz tās augstās mājas. Tur ir paradīze. Tur. Lomonoso 1A. Studenti nostudē šeit daudzus gadus un nav tikušies ar rektoru no ārts Elziju, vai arī jebkuru universitātes rektoru nav tikušies. Un šodien studenti, topošiem studentiem ir iespēja aiziet pie viņa, apmeklēt senāku zālu, apmeklēt viņu kabinetu, parunāties personīgi, uzprasīt tādus jautājumus, kas interesē. Jautājumi ir ļoti dažādi, sākot no ļoti tādiem, kā lai tu saki, vispārīgiem. Svarīgiem, teiksim, kāda ir Latvijas universitātes senāta loma, ko dara Latvijas universitātes senatori un tā tālāk, līdz ļoti konkrētiem un praktiskiem, teiksim, kā noteikt prioritātes, cik varbūt prioritātes piesakoties augstskolām, vai pirmā kursā juridiskā fakultātē būs mācību praksa vai nebūs mācību praksa, tā kā spektrs ir ļoti, ļoti plašs.